Re, viss ēters ir te! Bet pie mums turpinās sarunas par jaunās valdības veidošanu. Jaunā vienotība šodien otru reizi tikās ar partijas progresīvie pārstāvjiem. Pēc sarunām politiķi atzina, ka partijām ir vienots redzējums vairākos jautājumos. Progresīvie atbalsta arī jaunās vienotības ideju par jauna ministra portfeļa izveidi. Jaunā vienotība, kas ieguvusi visvairāk balsu vēlēšanās sarunām ar potenciālajiem koalīcijas partneriem, izveidoja sarakstu, kur minētas svarīgākās jomas, kas būtu apspriežams. Viens no piedāvājumiem ir izveidot klimata, vidas un enerģētikas ministra amatu, kā arī reorganizēt citas ministrijas. Mūsu piedāvājums ļoti elementārs – izveidot jaunu ministriju, pārņemot no ekonomikas ministrijas departaments, kas saistās ar enerģētiku, no vidas ministrijas departaments, kas saistās ar vidi un ar klimatu, salikt to kopā jaunā ministrijā, kur vienīgais jaunais postens faktiski būtu pats ministrs, bet pārējais aparāts tikai tiktu pārdalīts. Un tas ieviestu elastību, tas, lai to izdarītu, ir nepieciešama elastība ministra kabineta iekārtas likumā. Un tad ir vēl daži citi jautājumi, kurus arī vajadzētu, kurus strukturāli varētu labāk uzrunāt, drusku pārkārtojot, piemēram, koncentrēt bērnu lietu jautājumus viss vienā ministrijā. Diskutējums, kur tas būtu vislabāk, līdzīgi digitalizācijas jautājums koncentrēt vienā ministrijā. Mēs noteikti nerunājām par nozara atbildības sadalījumu, par ministriju sadalījumu starp koalīcijas partneriem. Mēs šobrīd patiešām runājam par valstiski prioritāriem uzdevumiem. Viens no tiem ir valsts pārvaldības efektivitātes uzlabošana, un šeit mēs noteikti esam vienas prātas ar partiju jaunā vienotība, ka atsevišķos elementos ir iespējams uzlabot to, kā portfeļi ir sadalīti starp ministrijām. Mums, protams, kā zaļai partijai šāda veida papildus fokus uz klimata, vides un enerģētikas jautājumiem, apvienojot to vienā portfelī, ir ļoti, ļoti akceptējams. Rīt jaunajai vienotībai plānota tikšanās ar apvienoto sarakstu, bet ceturtdien ar Nacionālo apvienību. Par šīs nedēļas sarunu iznākumu Kariņš nākamo pirmdienu plāno informēt arī valsts prezidentu Egilu Levitu.